Zīmus un augusi Bekinghamšīrā 20-gadīgā Amber Bane, jeb The Japanese House, tagad par savām mājām sauc leģendāro Londonas rajonu Camden. Bērnībā Amber vēlējusies kļūt par politiķi, tomēr 11 gadu vecumā viņas tēvs viņu iepazīstinājis ar AC/DC un Led Zeppelin, kā rezultātā viņa nolēma kļūt par rokzvaigzni un sākus spēlēt ģitāru. Informācija par pašu mākslinieci ir visai skopa. Zināms tikai tas, ka Amber Bane, jeb The Japanese House, ir apvienības The 1975 protežē, un tieši viņi arī producējuši viņas skaņdarbs. The Japanese House raksturo mierīgas elektriskās mūzikas skaņas, bet kā pati mākslinieca atzīst, viņas mūzika ir kā skumš kucēns, kas klausās Beyoncé, lai sevi uzmundrinātu. Japanese House ir viens no tiem vārdiem, kas patiešām mums būs redzams vienam no pirmajiem, arī visas Eiropas festivāla aspektā. Varbūt, Jāni, tev ir kas piebilstams. Tu esi klausījies vispār? Nē, esmu tāpēc citu, nē. The 1975 no. Zēnu blakus projekts. Tā tā, ja. Viņi sataisījuši muziku šai jaunajai lēdijai. Diezgan maza informācija pagaidām par viņu pieejam. Ko no visa tā lielā saraksta tu gaidi, teiksim, no tās jaunās mūzikas, kas būs dzirdām Saldsgrīvā? Vai ir kas tāds, ko tu ļoti, ļoti vēlēsi redzēt šovasar? No jaunās mūzikas man vajadzētu palūkoties programmā, bet noteikti pirmais, kas nāk prātā, nav tas pats jaunākais un svaigākais. Tas noteikti ir Richards Hawleys, ko es gribētu redzēt. Pirms pāris gadiem redzēju viņu Francijā, un viņš apbūra ar savu melanholisko mūziku. Un noteikti Hot Chip iederēsies kādā piekdienas vai sestdienas vakarā. Kas vēl tur bija? Tie ir pirmie vārdi, kas nāk. Pirmais nāk prātā, bet noteikti bija vēl kaut kas, kas man ļoti. Cik reizes agri tu esi bijis pozitīvs festivālā? Nu, esmu 2-3 bijis, jā. Oh. Bet, jā, es pat biju, ja nemaldos, pašā pirmajā pozitīvs festivālā, kas mani pēc iepriekšējā dienā izbaudītās Liepājas beach partijas ar visu savu vaiprātu un atvainojot par rupību jūrā čurāšanu no publikas puses, man patīkam pārsteidz ar to ārkārtīgo inteliģento mieru, kas tur valdīja, jo tur bija toreiz atrodas kā 2000 cilvēku pa divām dienām, lai gan tā programma bija grandioza laba, un tas sākums likās tik, nu, bezcerīgs, es pat tā varētu teikt, tā kā es tiešām var izteikt savu sajūsmu, kā tomēr, nu, 10 gadus, tomēr nav milzīgs laika posms, bet nu, ir pacēlis ļoti labā līmenī. Un šogad ir kaut kas tāds, kā ir vērts braukt? Nu, zini, ka es vairs popsavīgs, nu, kas, Goldings Jankuns, nu, šobrīd ir topā, protams, jā, un ja tas laiks, kad viņi bija jau reiz šajā festivālā atbraukusi, man varbūt attiecībā uz viņu tā neuzrunāja, tad nu, teiksim, tas viņas šī brīža ļoti aktīvais veikums popmūzikas dārziņā, nu, tas, protams, manā skatījumā viņu noliekā tā ļoti spilgt headliner. Nu šeit mēs, man liekas, šodien ļoti labi redzam. Katram savs. Tu noteikti Iggy Pop. Es biju uz Iggy Pop koncertu, kad viņš bija iepriekšējā reize Latvijā. Ar Stūģijas kopā. Jā. Un man tas vīriņš, ja, kā viņš piesiem pie kombi, un viņš dara to ar kombi, tad viņš mēģina uzrāpties viņu. Bet vai es jau nesanāk? Viņš to mikrofonu met un tā enerģija. Nu, viņš uzsprāks uz skatuves, bet pa brītiņiem viņš paskrēja malā. Un es stāvēju tādā vietā, kur es redzu, ka divi apsargi sagaida. Viņš iekrīt viņam klēpī, atpūšas un atkal skrien atkal tam mikrofonu met. Un es tiešām gribu redzēt, jā, kā viņam ies, jau pagājuši diezgan daudz gadi. Kopš viņš bija pēdējo reizi Latvijā. Un nu, jā, tas ir tās mākslinieks, ko es gribu redzēt. Un kopš tās dienas, kad izziņoja pozitīvas programmas un ar dažiem no jums, mēs arī šeit tikāmies pie šī paša galda. Ir šis tas mainījies, Igijam Popam oficiāli ir iznācis jaunais albums. Tur virsū ir redzami arī tie vīri, par kuriem to dienu mēs tikai runājam, ka nu, varbūt vai vēl kā. Jāni, kā tev liekas, cik ticams ir, ka visi šie vīri, kas ir redzami uz Igija Popa jaunās platas, arī būs Rīgā, jo es saprotu, ka tā ir viņa arī galvenā pavadošā grupa šajā turnejā. Vai oficiāli tas nav kaut kā apstiprināts, ka viņi būs vai nebūs? Nu, man ir liels aizdoms, ka nebūs. Josh Homijs visdrīzāk nemēros ceļu pāri okeānam, lai uzspēlētu Iggy Pop. Viņš tomēr pats ir liels zvaigznes, nu, viņam noteikti ir ko darīt savā Kalifornijas studijā un rakstīt nākamos projektus, bet iespējams kāds no mūziķiem būs. Dzīvosim, redzēsim un gaidīsim ziņas. Dažreiz pat festivāla organizatoriem tas, kuri mūziķi tad būs kopā ar to galveno vārdu, ir, to viņi uzzina tikai tad, kad visa grupa, visa svīte ienāk festivāla backstage'ā.